Re, viss ēters ir te! 14. Saeimas vēlēšanām reģistrēts rekorda augsts ārvaldīs mītošo balstiesīgo skaits – 158,548 pilsoņi. Taču tāpat kā Latvijā, arī diasporā vēlēšana aktivitāte arvien samazinās. Esam sazinājušies ar mūsu korespondenti Briselē Ilzi Naglu, kas atrodas pie vēlēšana iecirkņa Beļģijā. Sveiki, Ilze! Kāda šoreiz ir aktivitāte un ko Beļģijas latviešu sagaida no jaunās Saeimas? Sveika, Laura! Sveicināti skatītāji! Jā, rinda pie vēlēšana iecirkņa šeit Briselē jau ir gandrīz izzudusi, bet pa dienu te bija jāstāv vairāk nekā stunda rindā, lai varētu atdot savu balsi. Daži gan par to priecājās, jo teica, ka viņiem ir mazliet vairāk laika apdomāt, par kuru partiju tad balsot. Jā, uz iepriekšējo Saeimu šeit Briselē atnāca gandrīz 800 Latvijas Republikas pilsoņu. Tad šoreiz jau nobalsojuši vairāk nekā 600, tāpēc tiek sagaidīts, ka aktivitāte būs lielāka nekā iepriekšējā reizē. Un ko cilvēki sagaida no šīs jaunās 14. Saeimas, to es pirms brīža vaicāju rindā stāvētājiem. Video lūdzu. Mēs ejam pareizajā virzienā. Nu, nav tik traki, kā daudzi mēģina to pasniegt, tāpēc tieši tajā pašā virzienā lēnām, bet pamatīgi. Viss gāja, manuprāt, diezgan labi. Ja tā varētu turpināt, man nebūtu iebildumu. Man pavisam cits viedoklis, jā. Es esmu pilnīgi neapmierināts ar to, ko dara patreizējā valdība. Tā kā. Bet mēs esam draugi. Ko mēs varam, ir salīdzināt ar iepriekšējo Saeimu, kas, manuprāt, drusku par raibu, drusku par sadrumstalotu. Varbūt šoreiz prasītos maz drusciņu vairāk stabilitātes. No jaunās Saeimas es galvenokārt gaidu lielāku pretīm nākošumu pret jaunatni, lai pretīm nākošāki pret arī tās augtās LGBT kopienas pārstāvjiem. No es sagaidu eiropeisku stabilu valdību, kura domās ne tikai par Latvijas pilsoņiem un iedzīvotājiem, bet domās plašāk. Nu, savas problēmas jārisina, taču man liekas arī mūsu ekonomiskā attīstība un pārējās lietas netiksies, ja mēs būsim savā sulā vārīsimies. Daži, protams, gaida pārmaiņas, bet jāteica, ka lielākā daļa ar tiem, ko es runāju, tomēr saka, ka sagaida stabilitāti no jaunās Saeimas un no jaunās valdības pēc tam. Laura? Paldies, Ilze! Ar interesi gaidīsim, kāda būs bijuši aktivitātes rādītāji iecirkņos ārpus Latvijas un, protams, arī vēlēšana rezultāti.